Varam doties? Viss ir savās vietās. Diemžēl Muškungs Mauricis aizvakar aizlaidās lapās ar visu ģimeni. Vienā karietā. Neko daudz līdzi nepaņēma. Un cik būs cilvēki? Domāju, būs pietiekoši. Tā ir laba rīcības komiteja. Tas labi. Tiem, kas vēl nezin, džentlmenis. Talantīgs izglītotājs un aģitātors. Šausmāni! Nāc iepazīties! Šausmāns, tas ir atradums. Aktīvs, prātīgs un viņam ir deiksme. Viņš jums saka īstas lietas, koks. Šausmāni, tas ir orators. Rīgas federatīvās komitejas loceklis. Liels gods jūs beidzot redzēt vaigā. Daudz par jums dzirdēts un lasīts. Saucēji ir izsūtīti par mājām. Cilvēki pulcējas, daži gan baidās nākt. Priecājos jūs satikt. Par praktiskām lietām runājiet ar manu palīgu pelēko. Nekādas ieroķas, nekādas dedzināšanas un nekādas laupīšanas. Visam ir jānorit mierīgā vīzē. Tas ir būtiski.